Re, viss ēters ir te! Pēc konsultācijām ar mediķu organizācijām ministru prezidents Krišjānis Kariņš nolēmis neprasīt veselības ministra Daniela Pavļuta demisiju un ļaut viņam pildīt pienākumus. Premjeris gan atzīst, ka ne visas mediķu organizācijas ir apmierināts ar šādu sarunu iznākumu. Daļa turpina uzstāt uz veselības ministra demisiju. Bet valdībā gan jautājumam par demisijas pieprasījumu Pavļutam ir pielikts punkts. Par to vairāk stāsta Madara Līcīte. Ministru prezidentam un koalīcijas partiju politiķiem, tiekoties ar 9 mediķu organizāciju pārstāvjiem, šodien izdevies panākt kompromisu. Veselības ministrs vairs nevirzīs izskatīšanai valdībā plānu par mediķu mobilizāciju. Medicīnas iestādes vismaz pagaidām neprasīs tik vienam apmeklētājam ātro antigēnu testu un tapis detalizētas skaidrojumus mediķiem par pacientu prioritizēšanu. Kā valdības vadītājs, es viņam šo iespēju arī tad dodu, un svarīgi mums šajā brīdī ir valstī risināt akūtās problēmas, kādas viņas ir. Viņas nav mazas, bet, protams, veselības ministram, strādējot ciešā sazobē ar savu nozari, spēj šo izdarīt, protams, ar valdības visu kopīgo atbalstu. Veselības ministram dot arī vairāki uzdevumi. Turpināt strādāt pie vakcinācijas aptveres palielināšanas, gultu un personāla pieejamības slimnīcās, un šis jautājums jārisina kopā ar nozari. Jāgatavo plāns, kāds būs pēc 15. novembra jeb mājasēdes, lai ik viens zinātu noteikumus. Ministrs apliecina, ka ir gatavs strādāt cieši kopā ar mediķiem un risināt ne tikai ar krīzes saistītos, bet arī ikdienas jautājumus. Neatrisinām domstarpību ar nozares organizācijām, nedz man, nedz veselības ministrijai nav. Mēs varam runāt ar visām organizācijām, mēs varam risināt jautājumus. Ir problēmas, ir šī milzu krīze, kas mums jāatrisina, bet mēs esam spējīgi šajos ārkārtīgi grūtajos apstākļos virzīties uz priekšu. Pauļuts skaidroja, ka nesaprašanos ar mediķiem izraisījusi lielā pārslodze, tādēļ daži jautājumi palikuši novārtā. Arī premjers cer, ka domstarpības tiks novērstas. Atvainojos nozares pārstāvjiem par to, ka pēdējās dažās, burtiski dažās nedēļās šis tāds ciešāks dialogs varbūt bija pārtrūcis, jo mēs pēdējās nedēļās patiešām esam bijis veselības ministrijā ārkārtīgi noslogot, aizņemti, strādājot pie gan pie epidemioloģisko pasākumu sagatavošanas, gan pie šīs slimnīcu gultu izvēršanas plāniem. Lielākais sašutums tur ministrija ir atrisinājusi, un, protams, kas ir svarīgi, ka šis dialogs turpinātos un ka mums vairs nebūtu no veselības ministrijas dažādu veidu pārsteigumu. Kariņš aicināja veselības ministru runāt ar visiem veselības sistēmas darbiniekiem, lai ik viens justos novērtēts, iesaistīts un uzklausīts. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.